Re! Viss ēters ir te! Pateicoties acīgiem iedzīvotājiem, Valmieras pagastā aizturēts autovadītājs 3,14 promiļu reibumā. Lai gan sākotnēji bīstamais braucējs pakļāvās aicinājumam apstāties, turpmākā viņa agresija tika savaldīta ar roku dzelžiem. Bet alkohola daudzumu nācās noteikt ar asins analīzēm slimnīcā. Par notikušo plašāk stāsta Valsts policijas Vidzemes reģiona pārvaldes priekšnieka palīdze. 18. janvāra vakarā tika saņemta informācija, ka Valmieras novadā pie transporta līdzekļa stūras atrodas persona alkohola reibumā. Izbraucot policijas norīkojumam, vēlāk tika atrasts automašīnas Volvo vadītājs, kurš vadīja transporta līdzekli būdams reibumā. Apturot šo transporta līdzekli, vadītājs sākotnēji sadarbojās, taču pēc tam uzsāka nepakļaušanos valsts policijas darbinieku norādēm, kā arī draudēja ar fiziski izraicinošanos, kā rezultātā policija pielietoja rokadzelžus. Vadītājs atteicās veikt alkohola koncentrācijas izelpā pārbaudi, tāpēc viņš tika nogaidāts uz ārstniecības iestādi, lai veiktu alkohola koncentrācijas noteikšanu asinīs, un slimnīcā viņam konstatēja 3,14 promiļu koncentrāciju. Par notikušo uzsākts administratīvais process. Tāpat vēlamies izteikt pateicību iedzīvotājiem par operatīvu reaģēšanu un notiekušo situāciju un ziņošanu. Šāda rīcība palīdz policijai gādāt par apkārtējo drošības ceļu. Tā kā atgādinām, ka jebkuram iedzīvotājiem ir iespēja ziņot par šādiem ceļu satiksmes pārkāpumiem, zvanot uz numuru 110.